Sveiki! Es esmu Anitra un nolēmu pārvarēt slinkumu un parādīt, kā tamborēju motīvu šim džemperim. Džempers ir tamborēts no Alizē Cotton Golda dzijas, un te izgāja vairāk par 300 gramiem dzijas. Pasūtīju 400 gramīgas ficītes, un 4. arī jau ietamborējos. Atlicis šim džemperim notamborēt vēl vienu motīvu, un tad jau maliņu apdare, un tad tas džemperīts jau būs gatavs. Un nospriedu, ka pēdējo motīvu parādīšu jums, kā es tamborēju. Vispirms uzmetam 4 gaisa cilpiņas. Šobrīd es jau tamborēju ar 2,5 numuru adatu, jo es vēlos panākt piedurknes sašaurinājumu. Un tad augšējo rindu tamborēju ar 3,5, tad šo rindu ar 3 un šo rindu ar 2,5. 4 gaisa cilpiņas. Un savieno. Divas gaisa cilpiņas pacēlumam, un tagad vēl 15 stabiņi, kopā 16, un astīti aptamborējam klāt. Un 16. Un tagad savienojam, un pacēlums 3 gaisa cilpiņas. 1, 2, 3. Tagad katrā stabiņā vienu stabiņu, 1 gaisa cilpiņa, 1 stabiņš, 1 gaisa cilpiņa. Tā ir šī vietiņa tagad. Jābūt 16 caurumiņiem, un tad te veidosies 4, 4, 4, 4 un stūrīši veidosies. Man jau ir 14 tukšumiņi, tagad 15. Un 16. un savienojuma cilpiņa. Un tagad mēs tamborēsim šo lapiņu, un būtībā šīs lapiņas dēļ es uzņēmos taisīt to video, jo es izdomāju to savādāk adīt nekā tādu saķertu kūlīti, lai viņš nav tāds bumbuls augšā. Tādēļ paskatieties. Pacēlums 1, 2, 3, imitē divkāršo stabiņu, un tagad 3 nepabeigti stabiņi. 1, 2 un 3 un saņemam kopā. Un tagad otrai pusītē divkāršais stabiņš ar 2 apmetumiem, 1, 2 un saņemam kopā. Lai tā glītāk veidotos šis stūrītis, tad es no sākuma notamborēju šo lapiņu, jo šeit mazajiem ir 4 cilpiņas, un lielajiem stūrim ir 6 cilpiņas. Tātad 4, 6, un 3 reizes pa 4, 1, 2, 3, ar 4 cilpiņas, un atkal 6.
3 lociņi no 4 cilpiņām, un atkal 6, 3 lociņi no 4 cilpiņām, šeit 6 cilpiņas, un šeit 2 lociņi būs. Tāda būs šī rinda. Tātad pirmā lapiņa ir gatava, un tagad starp to 4 cilpiņus. 1, 2, 3, 4. Divkāršs stabiņš būs nepabeigts. 1 un 2. 3 nepabeigti stabiņi ar vienu apmetumu. 1, 2 un 3 un saņem kopā. Un apkārt apliecās ar 2 apmetumiem stabiņš. 1, 2 un saņem kopā. Un tagad veidojam pirmo stūri. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Un atkal 2 apmetumi. Nepabeidzam. 3 nepabeigti stabiņi ar vienu apmetumu. 3 saņem tos kopā. Stabiņš ar 2 apmetumiem. Un visus saņem kopā. Šeit ir 6 stūris no 6 cilpiņām. Tagad mums 4 cilpiņas. 1, 2, 3, 4. Un nākamā lapiņa, un nākamā. Un tad, kad ir 3 mazie lociņi, tad taisa 4. lielo. Atkal 3 mazi lociņi, 4. lielais. Nu, 16 ziedlapiņas ir notamborētas, vēl 4 gaisa cilpiņas un savienojums. Paskatāmies tagad. 1 stūris, 2 stūris, 3 un 4. Un kāpēc es sāku šeit? Tāpēc, ka tagad es mazliet paņemšu vienu puscilpiņu un sākšu adīt šo te stūrīti, kas sastāv no 6 stabiņiem un starpā 4 cilpiņas. Tātad skatāmies. Pavelk mazliet, lai te ir vidiņā. Un tagad varam sākt tamborēt stūri. No 6 stabiņiem ar vienu apmetumu. Un, kā redzat, es visu šo džemperi esmu visus motīvus, kā notamborēju, tā savienoju. Un šeit vēl ir vietiņa, kurā tagad ietamborēs šo motīviņu. Ieliksim te iekšā. Man ļoti patīk šī metode, ka uzreiz jau savieno. Mums vajag 4 gaisa cilpiņus, tādu pusi 2 notamborēju, nolaižu no adatas un otras 2 gaisa cilpiņas.
Puse no lapiņas sastāv no 6 stabiņiem. Tātad man nepatīk tie lielie caurumi, kas veidotos, tāpēc šeit es savienoju arī pēc 3 stabiņiem, nevis pēc 6 un tā. Tātad 1, 2, 3, nolaiž un šeit 1, 2, 3. Un tamborē nākamos 3. Pievieno pie tīkliņa, tagad uz augšu 1, 2 un 1, 2. Savieno 1, 2 uz augšu, atrod nākamo tīkliņu un 1, 2. Viņš ir tāds kustīgs un padodās formu, ieņems savu formu. Savienojam cilpiņa un šeit atkal ir garais stūris, kurā ietamborē 3 stabiņus ar apmetumu. Atrod 1, 2, 3. Un atkal 3 stabiņi ar apmetumu, kopā 6. Tagad stūrīši savienosies. Tur jau 3 savienoti stūrīši ir. Tagad būs 4. 2 gaisa cilpiņas un 1 un 2. Un atkal 3 savienojums, 3 savienojums. Tad savieno šīs gaisa cilpiņas un tā uz riņķi 1. Tagad esmu jau noslēguma fāzē. Šī būs apakšējā mala, kur nav ne ar ko jāsavieno. Parādīšu, kā tad izskatās, tad, kad nav jāsavieno ne ar ko. No stūra 6 stabiņi ar 1 apmetumu. Seši. Pievieno pie tīkliņa 4 gaisa cilpiņas. Savienojam stabiņš vai cilpiņu. 1, 2, 3, 4. Un šeit mēs sākam. Un tad šeit ietamborēju pīnītē, lai nekustās. Nu re. Man vienmēr interesē, kā tad galus noslēpj. Tāpēc parādīšu, kā es to daru. Nogriežu diegu. Un tagad ieloka. Tiekam līdz tam kūlītim. Izvilkšu visam cauri. Diega man gana. Es varu arī apgriezties.
un pievilkt vēl uz otru pusi. Nogriež un ieriktē. Vēl ir viducītī tieciņš. Tam jau tamborēja apkārt. Ievilksim vēl aplīti. Šādi nekarājas neviens gals. Un tas izbīlis, viss ir izdarīts, bet galus negribas ievilkt. Vienu motīvu es tamborēju apmēram pusstundu. Nu re, tadam! Lielais darbs ir galā. Vēl tikai maliņas jāapdarina. Jāapdarina maliņas, jāizmazgā, jānobloķē, jāizžāvē. Un tad jau varēs dot Jolantai.